Ir lietas, kas parasti notiek pa dienu, un ir lietas, kas parasti notiek naktī. Piemēram, salūts, nu visbiežāk ir naktī. Bet tehniskās apskats naktī ir vienīgā reize, kad mašīnas šeit tehniskā apskatē ierodas tumsā. Un tā līdz diviem naktī, tā jau 4. Gadu vairāk kā 1000 autobraucēji izvēlas atbraukt uz apskatu un nedaudz padraudzēties ar apskats darbiniekiem. Labi gāja šajā tehniskās apskats naktī. 1159 mašīnas gandrīz 10 stundas ripoja cauri apskatē. Nakts ir kļuvusi tik populāra, ka jāsāk jau vēlā pēcpusdienā, nevis tiešā naktī. Varbūt kāds brīnīsies, ka tikai 17% braucamo šajā naktī tika pie apskates uzlīmēm. Bet es jūs nomierināšu, tas ir pavisam normāli. Te jau cilvēki brauc, lai uzzinātu, kas mašīnai trūkst, lai sekmīgi iziet apskatu. Būtībā ļoti labs veids, kā bez maksas diagnosticēt auto un interesanta situācija, kurā parunāties ar apskates vīriem. Ko nu pasākums notiek jau 4. Gadu, izstāsts, ka interesi nu nebūtu nemazināt? Nu, interese tieši palielinās, un tāpēc mēs pirmo gadu organizējam sestdienā, lai laiks jau var sākt jau 6:00 vakarā, un nav tāds sastrēgums, un kā redzam, tie sastrēgumi tāpat neizbēgam. Tā kā es domāju, kad mēs rekordu tāpat sasniegsim. Interese ir, un šodien brauc ar tādām pašvakākām mašīnām, tā kā cilvēkiem gribas painteresēties par savu mašīnu stāvokli neformālā gaisotnē, nu tas vēl joprojām ir visiem interesē, visiem tāpatās parunāties, tas ir pavisam cits nekā ikdienis jāzina. Un šitā modes par rīko tādas draudzēšanās nakts apskatē ar autobrauc, lai nāk no Vācijas. Kā vācieši vērtē šādu pasākumu pie mums Latvijā? Nu, vāciešiem ir mazliet savādākā formātā, viņi vairāk tur ir arī to tais par tādām grupām vairāk, vai tur Mercedes fani, vai tur ir kaut kāda akal jauniešu fani. Nu, protams, katrai valstī ir sava specifika un katrs strādā pēc savas, un šādas nakts ir, nu, ja cilvēki brauc, nu, tad tas ir nepieciešams, zini. Un galvenais, tas arī viņiem ir tāds svētks sajūta visiem, kad bērni redz, kad un saka, ka tie onkuļi nemaz nav tik briesmīgi, kā tie, tas teicis, viņam ir teicis, zini, nu, kad viņi ir tādi smaidīgi un labestīgi, un, jo tomēr mūsu sauklis par drošu auto, tas ir derīgs visai sabiedrībai. Un bet arī tās lietiņas, ko skatīties apkārt cilvēkam, katru gadu mainās, vienu gadu bija retromašīnas, šogad elektromašīnas. Jā, nu, elektromašīnas tagad nāk modē, tātad tām arī vajag veidot infrastruktūru, kur viņas uzlādēt, kā viņām braukt, nu, tas viss arī Latvijā drīzumā ieviesīsies, tā ir mūsu nākotne. Kā mēs zinām, tad ļoti veiksmīgi arī mūsu piedalījās Andris Dāmas paikspīkā. Šogad uzstādīja rekordu ar elektromobilu. Nu, tā kā tā ir nākotne mūsu. Un apskate arī varētu būt jau gatava, ja nāk mašīna ar elektrību to pārbaudīt? Nu, apskatē, tātad tur arī, nu, droši vien ir jāpieņem citu normatīvu, bet, nu, mēs esam gatavi to izdarīt jebkurā īsā laikā. Nu, ritošāji bremzes un stūri, tas pats, jā, tieši tā. Esam gatavi nākotnē. Esam gatavi nākotnē. Nakts pagāja visai lustīgi, bet arī noderīgi. Varēja gan vairāk kārt vērot Jāņa Rozīša moto freestyle priekšnesums, gan uzzināt visu par elektromobīļiem Latvijā, kā arī noskaidrot, ko satiksmes drošībai dod pārasta 3-punktu drošības josta, kā arī tikt ārā no auto, ja tas avārija apgāzies. Neparasta situācija, laba atmosfēra un cilvēki priecīgi, bet galvenais, lai viņi saprot, cik svarīgi, ka auto ir kārtībā.